28. martā Rīgas vēstures un kuģniecības muzeja kolonu zālē notika biedrības Latvijas jūrniecības savienība gadskārtējā biedru pilnsapulce, kuras laikā tika diskutēts par jūrniecības nozarei svarīgiem jautājumiem. Pamatā šodien lielāko ties gāja runa par jūrniecības izglītību, un šis jautājums visu, var teikt, 25 gadu jūrniecības savienības pastāvēšanas laiku notiek. Ja? Ar dažādu akcentu pārbīdi, vai uz vienu pusi, vai uz otru pusi, bet šoreiz bija konkrēti tādi vairāk akcentē uz sadarbību starp Latvijas jūrniecības izglītības iestādēm, lai tas pieietu valstiskai problēmai, lai apgādātu ar tehnoloģiskām iekārtām, ar trenažieriem, ar visu pārējo tehniku, kur var apmācīt jaunos speciālistus, tam jābūt sakoncentrētam vienā vietā, jo Latvija nav tik bagāta, lai vismodernākās iekārtas būtu divās, trijās vietās. Satiksmes ministrijas jūrniecības departamenta direktora Laima Rituma pasniedz nozares gada balvas par nozīmīgu ieguldījumu Latvijas jūrniecības attīstībā. Tās šogad saņēma Ilze Bensone un Ģertrūde Aniņa. Ģertrūde Aniņa ir piedalījusies Latvijas jūrniecības savienības un Latvijas jūras akadēmijas veidošanā. Ir Latvijas jūras akadēmijas prorektore, pasniedzēja, un sniedz saviem studentiem zināšanas fundamentālās jūrniecības nozarēs, ir īpaši tik svarīgā lietā kā jūras un vides aizsardzībā, un nepavelti daudzus gadus, tad, kad Ģertrūde strādāja Latvijas jūras administrācijā, viņa arī tika tauktā saukta par padošo marpolisti Latviju. Es ļoti labi jūtos. Visu mūžu ļoti veselīga vide. Cilvēki ļoti labestīgi, jo īstenībā tā jūras dzīve ir tāda, kā Ilze teica, ir smaga. Cilvēki kolosāli labvēlīgi. Un īstenībā jūtos vienreizēji labi visu savu darba mūžu. Un par to es īstenībā pateicīga liktenim. Bet nevis man šodien tur vajadzēja būt, bet vajadzēja kādam no jūrniekiem būt, kas to vidi man radīja. Tā ir mana laime, man tā ir bijis, visu mūžu man bijis kolosāls darbs, kas man ir paticis, nav bijis naudas nekad. Jo jūrniecības izglītība nav naudas, tad tas brīdis saka administrācija, varbūt tas nav populāri, ko es sacīšu. Tad bija nauda un ļoti patīkams darbs, arī ļoti patīkams darbs. Tā nebija dienas, lai es nāktu uz darbu, es neatceros, lai man būtu tur no rīta negribētos nākt vai kā citādi. Bet varbūt tas smieklīgi un tā naivi izklausās, bet tā tas ir. Vēsturniece Ilze Bensone ir Rīgas vēstures un kuģniecības muzeja kuģniecības nodaļas vadītāja. Bijusi Krišāņa Valdemāra kuģa vadītāja mehāniķa skolas veterāna salīdzinājuma iniciatore. Ilze ir piedalījusies daudzās zinātniskās pētnieciskās ekspedīcijās par Latvijas kuģniecības vēsturi. Ir Latvijas jūrniecības vēstures arhīva biedre un Latvijai nodotā krājuma atbildīgā glabātāja. Kā arī Latvijas karaflotas kuģa Saulītus māte. Nu, vispār jau ir tā, ka bieži vien cilvēks nemaz nedomā, ka viņš dzīvē darīs kaut ko, ko pēc tam viņam iznāk darīt visu dzīvi. Es muzejā nonācu pavisam nejauši, jo es jau vēl kā studenta biju strādājis skolā, 11. vidusskolā Franču licejā, kur man ļoti labi gāja ar skolniekiem, bet tā dzīve pagriezās, ka es nonācu muzejā. Nonācu uz mazu mirklīti. Jo es neesmu no tiem cilvēkiem, kas sēž un darba laikā lasa grāmatas pa tēmu. Man vajadzīgs, kā tagad saka, action, man vajag kustības. Tad sākās tas darbs un atradām arī kustības darbā, gan ekspedīcijās, gan veterānu salidojumos, gan materiālu vākšanās. Un tā tas pamazām notika, un es pat nevaru pateikt, kā tā saukšana, un vai tā bija saukšana, vai līdzās pastāvēšana, bet to, ka slaveni jūrnieki, kurus es kādreiz redzēju tikai avīžu slejās un televīzijā, man kļuva nevien par objektiem, kurus muzejs pēta, bet kļuva par draugiem. Tas nu ir fakts. Un laikam es varu būt šausmīgi laimīgi, ka man tā ir. Now.